Nu, čivriju, 7-2. Un šodien tavai uzmanībai mūsu rubrikā kā rūsē Subaru. Precīzāk sakot, Subaru. Subaru Forester 2020. Gada. Un uzreiz jau tev varu pateikt, kad ir jau bišķi sarūsējis. Pilnīgi pareizi automobīlim, kops viņš noskrēja no konvejera, ir tikai 2 gadi. Un lūk, šeit zem krāsas, un šeit var redzēt. Nezinu, vai var redzēt, bet es pieļauju domu, ka var dzirdēt, kā viņš. Ot, šīs te vietas, šeit ir rūsa, vēl te kaut kur bija pie bākas, te bija diezgan labi, re, te var redzēt. Punkti, redzi, tie jau ir rūsas punkti, kuri šeit lien ārā. Tad principā un vairākās vietās ir, tā, te vēl kaut kur man liekas bija, nu, nav jau baigi pētīts. Bet fakts kā tāds, ka šī te tehnoloģija, kur, jā, te arī, kur vienkārši ir uz bleķa uzpūsta kaut kādu grunts, un pēc tam, pa, nu, nezinu, vai te ir krāsa, nu, droši vien, kad ir krāsa, kas ir pa virsu tai gruntī, un šeit nav nekādas pretkorozijas apstrādes, un šī ir tāda tehnoloģija, kura rūsē, nu, teiksim tā, visātrāk, re, ko arī var redzēt, redzi, brūnganīgs, un tas ir brūnganīgs, Un tā ir rūsa, kura lien tur laukā, jau no krāsas apakš. Šeit arī, nu, sataustīt var, nezinu, vai var redzēt. Līdz ar to, jā, automobils kaut kādu laiku gaidīja, kamēr tika pie mums uz pretrūsas apstrādi, un pa šo laiku jau dabūja šādus te rūsinainenus. Līdz ar to, principā, jauns auto, redzi, elektriskais hibrīds kaut kāds, pushibrīds, nu, riktīgs dampis, dampis jau uz goda. Bet šis te, tas, kad nu šiem te Japāņiem nav faktiski nekādas pretrūsas aizsardzības, tas ir, es teikšu, godīgi ļoti slikti. Jo, nu, viss ir ļoti vienkārši. Lai šāds automobils nerūsētu, tagad jau šīs te visas vietas, kuras jau ir sākušas rūsēt, ja? Šeit arī, ja? Viņas jau ir jāņem ar drāšu birsti, te jau jātīra nost, kamēr parādīsies... Pliks metāls, kamēr tie rūsas spērēkļi būs notīrīti, tad viss ir jāgruntē, pilnīgi viss apakš, nu mēs visām mašīnām, pilnīgi viss apakš gruntējam ar epoksīdu grunti Brunox, kas, ja arī ir kādu vietu, teiksim, kur kaut kādu rūsiņu ir sākusies, mēs neesam pamanījuši, tad Brunox ar to rūsas mazo mikropērēklīti viņš izrieģē, un līdz ar to tas tā kā garantē to, ka zem UBS pārklājuma kārtas nebūs rūsējošu vietu. Jānotīra, Brunox grunts, UBS un vasks, kas neļauj šeit UBS kārtai saplaisāt. Protams, visos slēgtajos dobumos, visās arkās, visur jāpūš iekšā no iekšpuses vasks. Visos šajos šķērslenžeronos jāņem ārā šie te plastmasas puļķīši un tur ir jāpūš iekšā. Šeit visur jāpūš iekšā. Šinīte vietā, kas aiz bākas, no iekšpuses viss jāaizsargā jāsapūš šajos... Garant šķērs lanžeronos, vai kā no viņus tur, vienalga kā viņus sauc, tie visi jāpiepūš pilni, jo šis ir automobils, kuram, nu, nav pilnīgi nekādas apstrādes. Te ir kaut kāds, vat šāds, redzi, te kaut kāds šuvis savienojuma vieta, te kaut kāds mikroskopisks gabaliņš uzpūst, te kaut kas uzpūst, tad ir šī te šuvju mastika vietām ļoti maz, nu, te var redzēt, iepriekš jau redzējāt, kaut kur tā šuvju mastika ir, kaut kur viņas arī nav, Un vietām ir kaut kāds šāds, es nezinu, nu tā kā drīzāk tā domāt skaņas izolācija, jo nu nevar būt, ka šinī vietā viņa te kaut ko, kur faktiski nerūsējoša vieta, viņa tur cenšas kaut ko aizsargāt pret rūsu. Šis, es domāju, ir bez šumka, vai precīzāk sakot, latviešu valodā sakot bez šumka, vai nu tā tad skaņas izolācija, ka te varbūt kaut kāds kardāns griežas vai ko, viņi ir atklājuši, ka šeit kaut kāda skaņa varbūt iet pie aizmugurējiem sēdekļiem iekšā, un tad tur tāda arī uzpūš. Tā kā šiem automobīļiem, protams, ar kaut kādām eļļiņām, vienkārši uzpūšot eļļiņas uz šīs te krāsas, nu nekas te nebūs līdzēts. Te ir jātais pamatīgi kvalitatīvu pretkorozija visur, kur Nu, jāņem būs arī plastmasa šie te nost, un tur visur apakšā jātīra. Šeit durvīs iekšā, šeit jāsapūš visur arkās. Tā kā jā, uzreiz varu pateikt, ka tātad Foresters, 20. Gada Foresters, ir automobils, kurš sarūsēs diezgan ātri, ja tu viņam neuztaisīsi
pretkorozijas apstrāde. Šeit, ja mēs paskatāmies priekšā, tad ir maziņš gabals, un šeit tā tad ir aizsargāts ar šiem te plastmasas, nu, plastmasiem, teiksim tā, un tur, kur nav plastmasas, tur ir šis te uzpūtums ar kaut ko, ar kaut kādu vasku, kurš pēc sajūtas ir tāds lipīgs un viskoss un viss ok, bet, nu, pilnīgi skaidrs, kad šāds te viens, nu, te var redzēt to gabalu, ja? Tas viens vaska gabals, nu, neko nespējas viņi visā šī situācijā, teiksim tā, glābt vai vērst uz labo pusi rūsēšanā, jo šeit, nu, izņemot kā šī te vieta, nav vispārībā apstrādāts pilnīgi nekas. Līdz ar to, ja tev ir šāds te zubru, tad ķeries klāt, celviņus pacēlāja, tīri nost. Šeit es nezinu, kas tas melnais, ko vai dīlers uzpūš, vai kas šeit vispār tikai vienā vietā tāds ķiņķēs ir uzpūsts, pavisam maz drusīt, un viņš jau, te var redzēt, jau ir nomazgājies. Tātad, nu, viņš nav baigi efektīvais un ilgi tur neturās, un te var redzēt, re, kur ir bijis uzpūsts, un arī jau, nu, tikai daļēji viņš tur ir saglabājies. Tā, nu, jā, arī uz Ričāgu var just, tātad tas nav nekāds rūpnīcas pūtums, šis viss ir, jātīra nost, un te ir ar steidzīgu roku viss šis te jātaisa kvalitatīvi. Un kas vēl ir interesanti, nezinu, vai te var redzēt vai nē, bet šie te caurumi sliekšņos, nu viņi nav ne ar ko aiztaisīti, un tie nav arī elpošanas caurumi. Līdz ar to šinī slieksnī ūdens ietiekšā, viņš nav nekādā veidā aizsargāts no apakšas, teiksim, hermētiski, tā kā, nu, visas šīs te lietas, protams, slieksnim jābūt ar ventilācijas caurumiem, pa kuriem tas viss iztek ārā. Teiksim, ot kā šeit, šis ir ventilācijas caurums, pa kuru, ja tur tiek iekšā kaut kas, tad te notak nost. Tā kā, nu, tas, protams, viss ir filozofija, ar ko mēs te nodarbojamies, bet pilnīgi skaidrs, ka šāds te zubaru nav faktiski nekādi apstrādāts pret rūsu, ne maz. Tā kā, nu, tāds reminders visiem foresteru braucējiem, visiem jaunsaimniekiem, kuri brauc, pa saviem laukiem ar foresteriem, ja gribiet, lai jums arī vēl 2030. Gadā ir šāds, nu, skaists automobils, dizainerisks un tā tālāk, nu, tad jā, tad ir jātais pretkorozijas apstrāde, un tas ir vairāk kā skaidrs, ka Latvijas apstākļos bez tā nekādi nevarēs iztikt. Nu, tas arī viss, ko šodien gribēju parādīt, nu, lai labi ripo un pišķi ljuhu!